Re, viss ēters ir te! Labrīt, februāris noslēdzas ar dzestru, bet saulainu rītu gaisa temperatūra vietām Latgalē līdz pat mīnus 10 grādiem, Zilupē fiksēta mīnus 12 grādi, pārējā valstī lielākoties 0, mīnus 4 grādi. Diena būs saulaina ar lēnu vēju un visā valstī temperatūra paaugstināsies virs 0, lielākoties 4 līdz 6 grādi vietām Zemgalē un Rīgas apkārtnē līdz 7 grādiem, austrumos mazliet vēsāks 2-3 grādi. Tātad Rīgā arī saulaina diena bez nokrišņiem ar lēnu vēju, dienas vidū 6, pat brīžiem 7 grādi, bet uz vakarpusi, protams, temperatūra pazemināsies. Vēl īsti par dažām turpmākajām dienām, arī tad bez lielām izmaiņām, laiks joprojām sauss ar lēnu dienvidrietumu, rietumu vēju un gaisa temperatūra. Naktīs slīdēs zem nulles, vietām austrumos ap mīnus 10 grādiem, bet dienā pārsvarā plus 2, plus 6 grādi saulainākajos brīžos pēcpusdienā vietām līdz 7, 8.